Čau, čau! Šodien esmu iekārtojusies divānā, lai nedaudz parunātos ar jums. Un izlēmu šodien izveidot video par maniem eBay favorītu pirkumiem. Esmu šeit blakus sagatavojusi veselu kaudzi ar lietām, par kurām tad es jums šodien arī pastāstīšu. eBay manā skatījumā ir tāds kā loterija, jo tāpēc, kad var gadīties vienkārši fantastiski pirkumi pa ļoti labām izdevīgām naudām, var gadīties tā, kad vienkārši nauda ir izmesta vējā. Lielākā daļa lietu, kas man šeit ir sagatavota, ir lietiņas priekš sievietēm, tātad make-upam, skaistumam un tam līdzīgi. Sākšu ar savu pašu pirmo eBay pirkumu. Tā ir šī 120 acu ēnu palete, kur es nopirku, ka tikko sāku vispār aizrauties ar make-upu. Un šo paleti es vēl joprojām diezgan bieži izmantoju, par cik šeit ir vienkārši visas varavīksnes krāsas, par kādām vien var iedomāties. Un ja man kādreiz savaigās kādu košāku krāsu, kas nav manās profesionālajās paletēs, tad šeit es noteikti atradīšu tās krāsas, kas man būs vajadzīgas. Es no eBay esmu sūtījis diezgan daudz paletes, bet šī ir vienīgā palete, pie kuras es diezgan regulāri atgriežos un pēc kuras sniedzos, lai veiktu kaut kādu konkrētu make-upu. Vēl viena mini paletīte ir šīta konturēšanas palete un izmantoju es viņu diezgan regulāri tikai viena iemesla dēļ. Šī palete ir vienkārši fantastiska. Viņa sastāv no četrām krāsām, augšējās divas krāsas ir domātas konturēšanai un apakšējās divas izgaismošanai. Apakšējām divām es vēl pagaidām neesmu atradusi pielietojumu, bet iespējams, kad vēlāk atradīšu, bet augšējās divas krāsas izmanto ļoti regulāri. Ar šo te tonīti ļoti labi var nokonturēt vaigu kaulus un sanāk tās diezgan dabīgas izskats. Un ar augšējo tumšāko krāsu var ļoti labi iezīmēt uzacis, arī sanāk tāda ļoti smuka, ne par sarkanu, ne par melnu, ne par brūnu, vienkārši perfekts tonis priekš manī. Pats lielākais šīs paletes bonus ir tas, kad, ja nemaldos, viņa maksāja 3 vai 4 dolārus tikai. Tad vēl turpinot palešu tēmu, tādām acu ēnām kā Inglot, vai MAC, vai tamlīdzīgām ēnām, kuras var nopirkt atsevišķos šādos te kvadrātiņos vai rimbulīšos. Es no eBay sūtu šādas te tukšas paletītes un vienkārši ieliek tajās iekšā magnētu pamatnē. Un man sanāk ļoti ērta un lēta magnētiskā palete priekš acēnām. Tālāk ir vēl šāda te lietiņa. Šī ir tāda kā kastīte ar atveramiem nodalījumiem. Un es viņu izmantoju tīri priekš savām profesionālajām vajadzībām savā make-up koferī. Jo, lai nestaipītu līdzi veselu kaudzi ar lūpkrāsām, un tad, lai neaizņem tik daudz vietas koferī, ja šīs lūpkrāsas vienkārši saliku šajā kastītē, šeit ir 12 toņi un katrā no šiem te nodalījumiem man ir kāda viena trešdaļa no lūpkrāsas, tātad es visu lūpkrāsu neesmu tur salikusi, bet kādu trešdaļu, jo vairāk principā man darbam nevajag. Tālāk ir šādi make-up sūklīši. Jūs gan jau iepriekšējos video jau pamanījāt, kad ar šādiem es klāju tonālo kremu. Šie sūklīši ir kā kopijas populārajiem amerikāņu beauty blenderiem. Lai sāktu lietot šos te sūklīšus, viņi ir jāsamitrina un tad viņi palielinās gan rizvai divkārtēji apjomā. Un ar šiem te sūklīšiem ir tā, kā es sākumā minēju, ka tā ir riktīga loterija. Es pirms tam esmu vairākas reizes sūtījusi šādus sūklīšus un viņi ir bijuši pilnīgi nekam nederīgi gumijas kaut kādas švammes vai kaut kas tam līdzīgs, kas ūdeni pilnīgi neuzsūc un bija principā pilnīgi nekam nederīgi. Bet nesen es atradu vienu pārdevēju eBayā, pie kura šie sūklīši ir vienkārši fantastiski, viņi izdara visu, kas viņiem ir jāizdara, un tā kvalitāte ir vienkārši lieliska. Jo man šeit ir arī tāds pats rozā, šis tā ir no Inglot un šis ir no eBay, šis ir piesūcināts, šis ir savs. Mans eBay sūklītis ir saplīsis vairākās vietās, jo, nu, es, kad viņas lietoju ikdienā, es neesmu pārāk saudzīgs. Varu tajā ieķerties ar nagiem, lai klātu tonālo, un mans eBay sūklītis ļoti labi iztur šo te slodzi. Inglot sūklītis, diemžēl, šajā cīņā ir zaudējis. Tad nākamie divi komplekti ir šādas te otas. Par šīm es jau runāju vienā no saviem video. Viņas ir sintētiskas, 5 sejas un 5 acotiņas.
ļoti labas kvalitātes, ērti darboties un cena vienkārši fantastiska. Un tāpat arī man ļoti patīk EcoTools otas un es viņas sūtu no eBay. Esmu dzirdējis, ka kādam arī gadās, diemžēl, EcoTools otu pakaļdarināja, manējās par laimi ir īstās, nākušas īstajos oriģinālajos iepakojumos, kvalitāte ļoti laba un cena ir daudz, es negribu samalot, bet varētu būt, ka pat gan arī uz pusi lētāka nekā Douglasos. Nākamā lietiņa ir šāds tev uzsilstošs skropstu atliecais, viņš ir vienkārši jāieslēdz, pēc tam kādu brītiņu jāpatur pie skropstām un viņš darbojās kā lokašķēres matiem, tikai viņš ir skropstām un viņš ir uz vienu baterēju. Noteikti visiem iesaku tīpaši meitenēm, kurām ir taisnas skropsts, jo šo tev var vienkārši panākt fantastisku efektu, jo viņš ļoti labi atliec rezultatīvi un tas atliekums turās ļoti ilgu laiku. Es Latvijā veikalos nekur pat tādu neesmu redzējis. Varbūt kaut kur ir, bet es neesmu redzējis, es viņus sev sūtu no eBay. Tālāk vēl viena lietiņa, kas ir vairāk profesionāliem vizāžistiem noderīga, ir šādi te šīs te ķemmītes, ar kurām ķemē uzacis. Es viņus izmantoju, lai klātu skropstu tušu klientiem. Klientiem skropstu tušu neklāja pat taisno no tūbiņas, bet es izņem ārā to oriģinālo kātiņu. Vienreiz ieliek šo te iekšā un tad krāsoju klientam skropstiņas ar šo te vienreizējo ķemmīti. Pēc katra klienta smētu ārā un ņemu jaunu. Cena atkal jau ļoti izdevīga un Latvijā es neesmu pat viņus neklājis, nav bijis vajadzība, es viņus sūtu no eBay. Tālāk ir šāda te interesanta lietiņa. Tas ir tāds kā skuveklis uz acīm. Tātad ar šo te skuveklīti ļoti ērti kaut kādās dienās, kad kaut kur pēkšņi bāms jābūt gatavai ļoti ātri un nav laika izraustīt kaut kādus ataugušos matiņus, kas ļoti acīs krīt. Ar šo te skuveklīti ļoti ērti un ātri ir to visu noņemt. Nekas pēc šī te skuveklīšu lietošanas neataug dubultā, tas ir pilnīgākais mīts. Matiņi gan atauga ātrāk nekā pēc raustīšanas, bet tieši tāpēc šis arī ir tāds ekspres variants kaut kādās avārijas situācijās, ka tiešām vajag ļoti steidzami ātri un lai būtu viss skaisti, šis ir ļoti ērts instrumentiņš. Un atkal jau, protams, maksā ļoti lēti. Tad vēl no eBay sūtu visdažādākos pulksteņus, šie ir tikai daži, man ir vesela kaudze ar viņiem mājās, jo viņi maksā tikai 2,5 līdz 3 dolāri. Izskatās viņi ļoti labi, protams, mehānismu kvalitāte ir tāda diezgan apšaubām, viņi daži mēdz ļoti ātri pārstāt darboties un salūst, citi pulksteņi iet jau labu laiku, man viss viņiem ir kārtībā, tā kā šeit jau atkal ir loterija, izskatās viņi labi, bet ar to darbības laiku tur neko nevar paredzēt, varbūt visādi. Tad man vēl šeit ir dažas nagu lietiņas. Pati tāda masīvākā lieta, kas man ir šī te UV lampa. Viņa ir paredzēta gēlakas uzlikšanai un gēla nagu likšanai. Ļoti izdevīgs pirkums. Es gan sākumā par viņu ļoti bažījos, jo bija bail, kad atnāks kaut kāda lampa, kura tur sadegs, nezinu, nestrādās vai vēl kaut kas, bet beigās viss ir ļoti labi. Viņa man jau kādu pusgadu, ja nemaldos, jau darbojās bez problēmām, viss lieliski strādā. Un pats galvenais bonus šai lampā bija tāds, kad viņai cena bija tikai 20 dolāri. Un tad pie šīs pašas lampas klāt arī pasūtīju gēlakas bāzi un virskārtu. Šādas te, virsū rakstīts gel polish. Tas laikam varētu būt firma. Arī vispār nekāda pretenzija. Lieliski klājās, lieliski turās. Vēl ir divi šādi instrumenti. Viens ir kutikulu knaiblītes un otrs ir kutikulu atbīdītājs. Kutikulu knaiblītes Latvijā vispār jau nepērk jau ļoti ilgu laiku, jo, manuprāt, tās cenas, kas ir kaut kādās drogās vai vispār vēl profesionālos veikalos, vispār ir pilnīgi neadekvātas. Es pērku sev šos te eBay'ā pa kādiem 3 dolāriem un vienkārši darbojās lieliski, viņi ir asi, viņi ir ērti, parocīgi, nekas nekur neplīst, nelūst. Principā parastas
kvalitatīvas kutikulu knaiglītes. Un tad šāda ērta lietiņa, tas kutikulu atbīdītais, jūs lietojat kaut kādas kutikulu eļļiņas vai kutikulu noņēmējus, tad koka atbīdītāja vietā es lietoju šādu metālisku. Man ir tāda darboties daudz ērtāk, manuprāt, daudz efektīvāk un atkal jau maksā kā peikas. Tad vēl pavisam nesen iegādājos šādu te birstīti. Šī birstīte ir paredzēta sejas pīlingam. Tātad uz viņas vienkārši uzliek kaut kādu mazgājošu līdzekli, ziepes, un viņam ir slēdzītis. Viņš darbojas uz bateriju un viņš šādi griežās. Tagad gan viņam baterija ir gandrīz nosēdusies, viņš griežās diezgan lēni, bet ar labu bateriju viņš ļoti ātri griežās un ļoti ātri un efektīvi var noskrubēt visu seju. Man ļoti patika. Vienīgā lieta matiem, ko es pērku eBayā, ir šis te virtulis, kas ir paredzēts copes taisīšanai. Atkal jau pie mums Latvijā viņš veiklos maksā neadekvāti dārgi. eBayā var pasūtīt 3 gabals dažādu izmēru pa 2-3 dolāri. Tad man vēl ir šāds te otu maks. Šis uzliekams uz jostas. Šo es pirku jau miljonus gadus atpakaļ un nemaldos, viņš maksā kaut kādi varbūt 10 dolāri. Vienīgais, ko es izdarīju, es pietaisīju viņam klāt šādu te augšiņu, lai man viņu ir vieglāk transportēt, lai man otis nekrīt ārā. Šī lieta Latvijā profesionālās veikalos tiešām ir nenormāli dārga, tāpēc jums vajag otu maku, bet tādu maku, ko var uzlikt uz jostas, tad pameklējiet eBayā. Un palikušas pēdējās trīs lietiņas, tādas tehniskākas nedaudz vadi. Tātad USB, lādējumie vadi, garāki, īsāki, visvisādīgi, arī maksā pilnīgākās kapeikas eBayā un darbojās bez jebkādām problēmām. Tad man vēl ir manai Canon kamerai akumulātori. Viņš nav oriģinālais Canon akumulators. Es viņu pirku jau, nezinu, 2 gadu atpakaļ, 2 tādus. Darbojās vēl joprojām lieliski, var uzlādēt bez problēmām. Tur īstenībā pat ilgāk nekā oriģinālā Canon baterija. Vienkārši fantastisks pirkums un, protams, atkal jau lētāks nekā Latvijas veikalos. Un vēl tā pašai Canon kamerai, turpat eBayā pirkta soma. Soma kā soma, tāda pati kā veikalos, tikai kāds 3 reizes lētāk. Un vēl pati pēdējā lieta, pats labākais manas dzīves pirkums no eBayā ir mana kāzu kleita. Pirmkārt jau fantastiski tas, ka viņa atnāca ļoti, ļoti ātri. Kleitas kvalitāte bija tieši tāda pati kā kāzu salonos. Vienīgais mīnus tai kleitai bija tas, ka viņai virsū bija tādi spīdumiņi. Tos man vajadzēja noņemt un uzlikt citus vietā, jo tie spīdumiņi tiešām izskatījās ļoti lēti. Bet viss pārējais vienkārši ideāli derēja, izskatījās kvalitatīva, ļoti apmierināta bija. Tad nu lūk, tas arī ir viss. Šādi ir mani top eBay pirkumi. Gan jau, ka nākotnē atklāšu vēl kaut ko foršu un lētu, kaut ko, ko es pirkšu vēl un vēl. Bet uz to brīdi laikam tas ir viss. Mans ieteikums ir iepērcieties eBayā, nekādā gadījumā nebaidīties to darīt. Tas ir droši, pat ja jums kaut kas neatnāk vai atnāk sliktas kvalitātes, vienmēr var sazināties ar pārdēvējiem, kuri vienmēr ir ļoti atsaucīgi un es varu to preci aizsūtīt atpakaļ dabūt naudu vai ja nesaņemat to preci, vienkārši jums atgriež naudu. Nav vēl nereizi bijis tā, ka man kāds apkrāptu, kad es samaksātu un nesaņemtu preci un nedabūtu naudu atpakaļ. Pieregistrēties arī ir ļoti vienkārši. Tā kā, ja jums kaut kas ieinteresē un vēl joprojām nelietojat eBayu, droši sāciet. Ļoti ceru, ka jums patika šis video un bija noderīgs. Ir kādi jautājumi, droši rakstiet komentāros, centīšos uz visiem atbildēt. Un tad uz tikšanos nākamajos video. Čau!